Yes, I'm good like another, looking as good as your mother. Come on, pretty gal. Rock and roll grupa Keksi aicina uz ikgadējo skudru pūzni. Kā vienmēr, Keksi ne tikai atrāda pašu sastrādātos labākos priekšnesumus, bet arī papildina programmu ar gaumīgiem domu biedru izpildījumiem. RTV sestdienas vakara koncerts grupa Keksi, muzikālais skudru pūznis 2019. Sestdiena, 10. vakarā, kanālā RTV.